mums katram bieži vien gadās tā, ka sirds dziļumos ir tāda sajūta, ka neesam Dievu pieņemti. Nav tā kādreiz, ka tā sajūta kaut kāda. Kādreiz gadās, ka neesam Dievu pieņemti. Kāpēc? Kāpēc? Tāpēc, ka mums katram ir kaut kāda trūkuma. Kaut kāda trūkuma. Un, kad mums ir tie trūkumi, tad mums šķiet, ka mēs neesam labi priekš Dievu. Nu, nav tā kādreiz tādi tā nosodījums sevī kaut kāda, kaut ko tu esi izdarījis, ne tā kā tu saproti labu. Un tad tu tāds domā, Dievs jau man tagad nepieņēmis. Nu, nepieņem. Trūkumi. Tad šis pareizi grēki kaut kāda, domas, vēlmes, motīvi, dažāda dzīve. Un tādī brīdī tev liekas, ka Dievs tev nepieņem. Nav tā citreiz, ka kaut ko izdarīs arī. Aik, tā nav tā? Nu, un mums tā liekas, ka Dievs mūs nekad nepieņems tādas, kādas mēs esam. Un mēs varam dzīvot pat un kalpot Dievam, bet tad, kad mēs kaut ko tā kā izdarām ne tā, tad mums liekas, Dievs mūs nepieņems tādas, ja mēs tādas dzīvosim, saprot? Es tā saprotu, ja mēs dzīvojam ar tādu domu, ka Dievs mūs pieņem tāds, kā mēs esam, tad es saprotu, tad Dievs var darīt mūsu dzīvē liels brīnums. Viņam ir materiāls, caur ko viņš var virzīties. Piemēram, nav jums kādreiz tikai kaut ko padomā, ja? Un notiek tas. Jā. Un notiek. Pat nemaz nelūdz daudz, tikai padomā, mums ir aigas bieži tā. Galvenais. Mēs tad citreiz lūdzam, nekas nenotiek. Pat citas lietas, tikai padomā. Es tikai padomā par jā. Tām vēlmēm jā. Un kaut kas notiek. Jā. To, ko jūs gribēju. Jā, to, ko tu gribēji, jā. Un tas ir tāpēc, es saprotu, kad mēs saprotam, ka Dievs mūs pieņem tādus, kādi mēs esam tieši tagad šī brīdī. Tādi, kādi mēs esam, viņš mūs pieņem. Un tad, kad mēs to apzināmies, es saprotu, tad Dievam ir iespējas ar mums darboties. Un to es arī jums katram gribu teikt. Lai mēs saprastu, ka Dievs katru cilvēku pieņem tāds, kāds viņš ir. Jo katram mums ir kāda trūkuma. Mēs jau nevaram neviens būt perfekti tādi. Saprot, neviens nespējam būt perfekti, ideāli, pilnīgi. Un ja mēs tādi gribam būt, tad mēs sākam sev vainot, un Dievs nevar darboties mūsos, saprot? Dievs nevar. Mēs sākam sev vainot, sodīt, sākam pārmest sev. Tāpēc mums es sapratu un pārdomāju, ka mums vajag saprast tā, ka Dievs mūs pieņem tādus, kā mēs esam. Un no tā rodas tā sēkla un tas koks. Tas, tā ir tā sēkla, kas var nest mūsu dzīvē panākums, Dieva svētības. Ja mēs sirdī to pieņemam, zin? Domāt ir viena lieta, bet sirds dziļumos to pieņem, zemapziņā svarīgi to pieņem. Dabūt, ka Dievs mūs pieņem tādus, kādi mēs esam. Ar visiem mūsu trūkumiem, ar visām mūsu lietām, kas mums varbūt nesanāk citreiz. Mēs jau speciāli bieži necenšamies darīt kaut ko slikti, bet sanāk kaut kas ne tā. Ne tā paskaties, ne tā padomā. Kāds dusmas uz kādu sanāk, nu. Un ja mēs sev nevainojam, bet saprotam, ka Dievs mums pieņem un mīl tāds, kā mēs esam, un tad mums rodas arī ticība. Ticība augums. Jo mums nevar būt ticība, kas pārceļ kalnus. Un nevar tev būt ticība, kas burtiski visu apgriež otrādi, apgriež jebkurus apstākļus, ja šī sēkla ir inficēta, ja tu esi inficēts ar visām lietām. Ja tu jūties vainīgs, tad Dievs nevar tevi darboties, saprot. Ja tu jūties Dievu nepieņēmis, var teikt. Kaut tā nav, bet patiesībā, bet ja tu tāds jūties, ja tu jūties, zin kā Dievu nepieņēmis, un domā, es jau neesmu tik labs, kā Dievs gribētu, lai es esmu, zin, ja tu tā sāk domāt, Dievs nevar ar tevi darboties. Es domāju, ka mēs esam labi, ka mums viss sanāk, mēs cenšamies, kad Dievs uz mums skatās ar Jēzus Kristus asinīm, mēs esam taisnoti. Un ja tās cēkla, es saku, saindēta, tad nevar Dievs darboties. Tāpēc daudz arī domā, ka mums ir jāizmainās, lai Dievs mūs pieņemtu. Nav tāds, kādreiz tāds domas, ka kaut kas tev jāizmainās, lai Dievs tev pieņemtu. Tu kaut kas ir jācenšos, jāizmainās. Bet tā nav taisnība. Taisnība ir pavisam cita. Dievs pieņem tādu, kāds tu esi. Tu tur mainies vai nemainies. Labi, ka tu gribi mainīt, es neviens un nesaka, ka tas ir slikti.
Bet Dievs tev arī pieņem, ka tu arī neizmainies. Mēs kā domājam, nu tagad izmainīsies, Dievs tagad manī būs citādāks. Zin, tā doma. Tagad viņš man pieņēmis. Vat visu laiku viņš nepieņēma, tagad es palainīšos, kaut ko tur izdarīšu un tagad viņš man pieņēmis. Bet Dievs tā ne. Viņš tev pieņem arī visiem tamiem trūkumiem. Dievs tev pieņem. Un tad, kad tu to saproti, es saprotu, saprot un apzinies to, tad tā sēkla ir jūs stipra un tas koks aug stiprs un Dievs pie tevi var darboties. Jo ne jau tu pats sev var izmainīt, saproti? Dievs jau tev maina. Un viņš tev var izmainīt tad, kad tu viņu pieņem un saproti, ka viņš tev mīl ar beznosacījumu mīlestību tāds, kāds tu esi. Viņš tev tad sāk mainīt. Pats jau tu daudzās lietās nevar izmainīties cilvēks. Nav tā, ka tu centies un nekas tev nesnāk. Bet Dievs tev izmaina, svētais gars izmaina. Es jau arī, kad nebija ticīgs cilvēks, es cīnījos ar daudzām atkarībām, un nekādi netika vaļā. Un kad Dievs ienāca manā sirdī, vai paši no sevi pazūda tās atkarības, kur viņas man bija gadiem, tur cīnījos pa visādiem rehabilitācijas centriem brauc, kur tik nebija, Gaļazarā 19 reizes bija. Visos centros rehabilitācijas aizbrauc, aizmuk no visiem centriem, nekas nebija, ienāca Dievs sirdī. Vienā dienā viss pārmainījās, svētais gars pieskārās, izmainījās un negribas vairs ne tas narkotikas, ne tie alkoholi, gribas ne tas pīpēšana, man negribas, nu. Ne jau es jau kaut ko aizliec, ja es gribētu, es varbūt pat ieraut, kad man negribas. Man vienkārši noņēns tā atkarība nos no viss, man nav viņa, nu. Man negribas, nu. Nu cauri. Svētais gars to izdarīja, ne jau es to izdarīju. Es nekā nevarēju pats. Es nekā nevarēju pats. Tāpēc jau... Tāpēc, kad mēs pieņemam Dievu, kad mēs saprotam, ka Dievs mūs mīl tādu, kā mēs esam, arī, ka esam narkomāni, viņš mīl tādu pat Tev, tad Dievs var mums izmainīt, ja mēs atzīstamies. Atzīstamies savas grēkos, pieņemam Dievu, viņš Tev var izmainīt, viņš var darboties pie Tev. Bet, ja Tu sev sāki sodīt, ka Tu tāds esi un Tu nekas nebūs un Tev Tu labāks nevar kļūt un tā, tad Dievs neko nevar izdarīt. Un ko dar cilvēki parasti? Cilvēki bieži vien pat neiedzinās lietas būtībā un cilvēku soda, zini? Kad cilvēks kaut ko izdara, nav tā. Kaut ko tu izdari, un tev uzreiz soda. Ne jau Dievs tev soda, cilvēku soda. Pārmet tev, ko tu tāds, ko tu grēko, ko tu tur dari. Nevis Dievs soda, cilvēku. Nav tā, haiga, ko bieži vien soda. Bet es saprotu, ka Dievs svētais gars nav tāds. Nav tāds. Viņš cenšas atrast iemeslu visā. Viņš iedzinās tavā būtībā. Viņš zin, kāpēc tu tā rīkojies. Zin, kāds ir Dievs, viņš zin katru tavu soli, viņš zin visu tavu dzīvi. Viņš zin, kāpēc tu tāds esi, kāpēc tu to izdarīji. Viņš zin, a cilvēki jau neiedzinās tavā problēmā. Viņi jau nemaz nezin, kāpēc tu to izdarīji. Viņi tik, o, izdarīja un viņi tik to rezultātu redz. A kāpēc tu to izdarīji? Varbūt tev ir sagrūst dzīve, varbūt tas tev tur izjukus laulība, varbūt tev kreņķi ir, nezinu, tu sāki dzert, ne, un tāpēc, ka tev gribējies dzert, vienkārši es pārdzīvoju cilvēks, varbūt sāk dzert. Nu. Un viņi neizjūs un tik soda, a viņi nemaz nezin, kas tam cilvēkam noticis. Varbūt viņš to nevarēja vairs izturēt, viņam bija tāda lēkme, kaut nervu depresija, ka viņš vienkārši ķieras par to pudelu, lai nomierinātu sevi. A cilvēki sāk viņu sodīt. Man nemaz nezinu, kas pēc situācija. A Dievs jau visu zina, kāpēc viņš to dara. Tāpēc jau viņš grib tev palīdzēt. Zini, ka cilvēki saliek kaudz iemeslu, kāpēc tā. Jo cilvēki dažādi vērtē pārkāpumus, jo cilvēki neiecinās. Tavā dzīvē. Viņi jau nezina tevi. Ar Dievs jau zina visu, visu tavu dzīvi. Kāds tu piedzim, kāds tu izaug, kāpēc tev tas, kāpēc tev šitas. Varbūt tev kāds lāsts ir uzlikts, varbūt tev kāds ir nolādējis, varbūt kaut kāds iemesls. Pareizi visādi var būt. Dievs jau zina, kāpēc viss tā. Ar cilvēki jau nezina, kāpēc tev tā viss notiek. Viņi tik soda tev. Viņi pat nezina, kāpēc, bet tikai soda. Un tāpēc ir tā atšķirība. Jo es domāju, ka Dievs katram cilvēkam grib palīdzēt. Viņš grib izvilkt ārā mūsu no tiem mēsliem, Dievs. Ja kurā gadījumā viņš grib palīdzēt. Protams, viņš citreiz varbūt pamāca, pārmāca kādu, zin tādu, nu, ne jau tā, ka viņš tur kaut ko ļauni izdarīt. Nu, vienkārši kaut kādu pieļauju kādu lietiņu, lai tu saprast. Nav tā, lai tu saprast. Jo Dievs nav tāds kā cilvēki. Cilvēki uzreiz notiesā bieži. Nav tā, ka kaut ko tu izdara uzreiz.
uzreiz izdara kaut ko, ieliec Facebookā kaut ko, tad redzēs, tev būs tādi komentāri, ka tev tādi tiesās, vai, es sevišķi, ja tu sludini, vai, ieliec, kad sieviete ar īsiem svāciņiem, tu redzēs, tev būs komentāri, šššš, tāda rinda, un tev sodīs, ko tu esi izdarījis, varbūt tā tava meita, viņa mums nezinu, kas tā, varbūt viņa vienkārši vasarā silts laiks, un tu izsāks svāciņus, un viņa tā nosied, viņa, ka tu, kur tu tā dar, ko netekrību nodarbūs, un tā varbūt ir tava meita mēsīgā, ko tu esi ielicis, un viņa tev sod, ka tu skaties uz sieviete ar īsiem svāciņiem, un tā tava mīsīgā meita varbūt tas ir, es tā piemērs. Nu, ko tu tur tas Andris dara? Tā jau man meita, ko jūs... Tiesa, man vienreiz tā bija. Man meita ļoti smuka. Viņa dzīvo Īrijā. Viņa ļoti smuka, viņa pa modeli pat. Tur, nu, viņa nav ar dienu, nu tā, nu tas tā. Bet es vienreiz ieliku pildi, es zinu, viņas savā profilā. Vai? Es skatās uz jaunā meitenē. Bet tā jau man meita, viņai tur 25 gadu, tur ir... Kur tu tur uz jaunā meitenē jau sāc smēst acis? Viņa mēs nezinu, ka tā ir mana meita. Man nosiet komentārus, rakst vēstules, ko tad tu, kas pat tur pat kristietes. Jā, jā. Informācijas trūkums. Nezinu, informā neko nezinu, uzreiz sāk sodīt. Jā. Tāpēc es saku, cilvēks reiz pārmet un soda. Bet svētais gars visu izvērtē. Ņem vērā visu tavu dzīvi, viņš zina tavas problēmas, tavas vājības. Viņš arī zina mūsu vājības. Mums jau katram kādu vājību. Vienam ir tāda vāja, vienam ir tāda vāja. Viens varbūt tas uzpīpē, Dievs neko nemaz nepārmet viņam. Viņam tāda vāja, viņš netiek galā, viņa varbūt nomierinās, viņš kaut ko nav nemaz tik slikti. Viens varbūt iedzer, viņam nekāds tas lielais pārkāpums nemaz nav tas. Dievs jau zina, kāpēc tas tā ir. Nu, viņš zina visu tavā dzīvē, viņš izvērtē, bet cilvēki tikai soda, soda, ierauk pīpē, un tā, tu, ierauk glāzīt ar roku, tu. Tāds pagāns, ko tu te nāc mums draudz un uzreiz visu. Bet Dievs pieņem tāds, kāds tu esi. Zini, ir tāda anekdote, es nesen dzirdēju. Viens cilvēks, nu tāds turīgs cilvēks, un viņam naudiņa ir, un viņš daudz pelnī, un viņš katreiz, kad gājas darbi, viņš tur viens trūkums ieteis sēdēja, nu, ties, kas tur ubago, nu, tāds nabagāks dors. Un viņš katreiz viņam deva pa 5 dolāru katreiz, kad viņš gāja garām. Un vienā dienā, vai viņš nebija paņēmis to naudu līdz, vai aizmirsis mājas, vai nu, kaut kā. Un viņš iet garām gar to trūkumu cietēju un saka, nav man šodien tie 5 dolāri. Nego tas atbild, nekas nepārdzīvo, paliks parādā. Viņš visu laiku pieredz, ka tas viņam visu laiku dod, nu tad vienu dienu nav, viņš saka, nekas nepārdzīvo, paliks parādi. Nav kādreiz 10 tas tos. Bet savu 5 par morālas to kaitējumu. Šonakt pārdomā un izlasīja rakstvietu par pazudušo dēlu, atkal izlasīja to rakstvietu par pazudušo dēlu. Lūks evaņģēlija 15. Nodaļā. Jūs vēl zinat to rakstvietu par pazudušo dēlu? Vēl zinu, atceries? Tēvam bija divi dēli, un tas jaunākais dēls aizgāja pasaulē. Jā. Paņēma mantojumu un aizgāja pasaulē. Un izšķēdēja visu to mantu. Visu mantu izšķēdēja, palaidnīgi dzīvodams. Un viņam sāk pietrūkt. Tā nauda viņš visu izšķēdēja. Viņam sāk pietrūkt. Un viņš atceries, ka viņam ir tēvs, saprot tēvs, un viņš saprot, ka ka ja iet atpakaļ pie tēva, no kur te nauda vairs nav, visi izšķēdē, dzīvot nav par ko, ēst nav par ko, nauda vairs nav, visi tur izšķēdē. Viņš saprat, ka iet pie tēva, lai viņ, tēvs viņu pieņem kaut vai pats strādīt. Un viņš cēlās un gāja pie tēva. Tas dēls, jaunākais dēls, gāja pie tēva un iedomājieties tēvs, pat viņam tāli esot, tāli esot, viņš redzēja, ka nāja tas jaunākais dēls. Viņš nevis gāja pretī savam dēlam, bet skrēja, neskatoties uz to, ka viņš tur bija izšķēdējis visu naudu, netika labs sievieti, tur dzīvodams un visu, ko tur sadarīs tādas lietas. Viņš nevis gāja viņam pretī, bet skrēja, apķēra un prieci, ka dēls atgriezies mājas. Es to salīdzinu
kāds ir Dievs. Tā ir līdzība, var teikt, cilvēks ar Dievu līdzību. Kāds ir Dievs? Kad mēs atgriežamies pie Dieva, kaut arī mēs esam aizgājuši prom no Dieva, ja tu atgriežas pie Dieva, Dievs tev skrien pretī ar atplēstām rokām. Kad tu atgriezies pie viņa, kaut tu esi no viņa aizgājis uz kādu laiku. Ja tu nāks atpakaļ, tu vienu soli spērš, viņš desmit tev pretī, Dievs. Oh, atgriezies, tāds ir Dievs. Atgriezies mājās. Tas otrais dēls, tas, kas bija tas otrais dēls, tas jau, nu, bija grēcietīgs, tam nepatika tā. Tas teica, ko tā, es tur strādāju visu laiku, strādāju, un tur dzīvoju klāt, tas tur viss izšķiedēja, tu. Tu tam tur nokaut baro teļu, un tur priecājies par viņu, un tur viņu tur apskauj un apņem. A tu man pat tā kazlēnēs nokaut. Viņš tad salīdzināja. Un tur rakstīts arī, ka viņš aicināja viņu iekšā, bet tas vecākais dēls pat iekšā negāja. Viņš bija aizvainots. Zini, aizvainots. Tas viņam brālis īstenībā, bet viņš bija aizvainots, dusmīgs. Viņam bija apriecis, ka brālis atgriezies, ka viņš jau bija pazudis, jau bija aizgājis nebūšana. Nu, viņam vajadzēja priecēties, un viņš... Viņa aicināja, viņš pat negāja iekšā. Un tur pat nav rakstīts, ka viņš iegāja pat iekšā. Jaunākais izšķiedīja visu mantojumu, viņš tur strādāja arī, zin, tādu škrobu. Viņš izšķiedīja netiklām sievām, visam viņš tur visu laiku strādāja. Un viņam nokau barot to teļa tam, kas tur visu laiku strādāja, pat kazlēni. Zin, kādi cilvēki ir skaudīgi. Es domāju, tas ir pat tāds, tas ir reliģios skatiens uz Dievu. Un reliģios skatiens uz visu šo dzīvi. Jo es saprotu, ka Dievs mūs ļoti, ļoti mīl. Un ja kas arī nenotiks, viņš gaida. Pareizi? Viņš gaidīs mūs. Ja domāju, ja mēs arī aizējam prom no Dievu, nu piemēram, ja gadās kāda situācija, ziniet, ka Dievs mūs gaidīs. Katra cilvēka. Viņš jau grib katra cilvēka izglābt. Katra cilvēka. Kā viņš grib, lai katrs cilvēks iet uz debesīm. Dievs grib katrs. Viņš mūs gaida. Ja arī mēs atstājam baznīcu, Tēvs mūs gaida, zin, Dievs Tēvs mūs gaida vienmēr. Un viņš nevis vienkārši nāk pretī, bet skrien. Tur jau rakstīt, viņš skrēja pretī tam pazudušanā. Tas man palika tā zīmīga atmiņa, ka viņš skrēja, iedomājies. Tas Tēvs skrēja, iedomājies, tas nāk pa kāpa liera un dēls. Nu, viņam vajadzēja būt dusmīgam. Tēvam vajadzēja, ko tu izdarīji, nu viss man nav noterē. Viņš kādu priecīgi skrien, mans dēls atķer, bučo, zvaigi, atgriezies, tu biji pazudis, tagad tu esi dzīvs, tu esi atkal starp mums. Tāda tēvs sirds, tāda Dieva sirds, tāds ir Dievs. Tu jau Bībelē rāda, kāds ir Dievs. Tā līdzība jau ir pa Dievu īstenībā, tas ir Dievs. Kāds ir Dievs? Tāds ir Dievs, Dievs ir tik labs. Domājies? Tāda ir Dieva mīlestība. Tāda ir Dieva. Ziniet, kāda Dieva? Mums tas ir jāpieņem, jāsaprot, ka tā ir bez robežām, ka Dievs mūs bija bez robežām, bez nosacībiem. Bez nosacījumiem. Ne jau tas, ka tu tur labāks esi vai slikti. Domā, ka tu esi labāks, tur labāks tur darbosies, strādas, ka viņš tev vairāk mīlēs. Piemēram, Alizīt tur boju, tur mazgas trauks, tur skrīt. Piemēram, cits neko nedarīs. Domā, ka Alizīt vairāk mīlēs nekā to? Nē, es tāpatās mīlēsi to. Viņš zina, to, kas tas... Tu vienkārši to darīsi tā priekš sevi, bet tas nav slikti, ka tu neviens un nesaka, ka tas ir slikti, ka tu darīsi. Tu kalposi, tu sevi garīgi, tu celsi un tā stipri. Bet Dievs jau tev pieņems, arī to pieņems, kas neko nedarīs. Kas tāpat viņš pieņems. Dievs pieņem. Tā, kalpošana un pieņemšana, tās ir dažādas lietas, saprot. Dažādas lietas. Cilvēki, saprot, jauc Dieva pieņemšana ar panākumiem kalpošanā. Nekā cits tur, oj, es tur būju, es tur, man tur viss iet, un man tur viss veicās, zini, kā cilvēkiem ir. Man tur viss, man draugi, draudzes, viss, es esmu Dievs, man tā mīlu, a to jau, tu, zini, tā, domā, zini, cilvēki tā. Es tur tādu cenu maksāt Dievam, un Dievs man īpaši, īpaši. Viņam tādā mērā arī ir ticība tādī brīdī, bet kas notiek? Piemēram, ja viņš cieši neveiksmi, viņa tā kalpošana izjūk. Kas te notiek? Kas te notiek?
Kas notiek, ja nesanāk viņam vēlāk? Varbūt viņam viss iet un pēkšņi viss sabrūk un neiet. Kas notiek? Tāpēc jau ir, ka cilvēki savas panākumus, savas arī neveiksmes kalpošanā jauc ar Dievu pieņemšanu. Ar Dievu pieņemšanu. Jo Dievs tev pieņem tāds, kāds tu esi, ar visām tavām neveiksmēm, ar to, ka tev pasakāji, ar to, ka tev nesanāk. Ka tev arī tam nav neviens cilvēks vai ir kāds. Dievs tāpat tev mīl un pieņem. Un tam, kam tam tā pilna zāle, viņš to pat tāpat arī to pieņem. Tās ir dažādas lietas, kalpošana un tā Dievu pieņemšana, tās ir dažādas lietas. Nevar jauktīs. Tas jau nav slikti, ka tu visu izdari un dari. Tā ir, tu pats sevi cel, tu pats, tā ir tava izdošanās, tā ir tava personiskā veiksme, bet tas nenozīmē Dievu pieņemšanu. Dievs pieņem tevi tāds, kāds esi. Nedrīkst jaukt viena ar otru, es saprotu, viena ar otru. Tā ir absolūti cita tēma mūsu dzīvē. Tā ir paša pilnveidošanās, saprot, tā cena, ko tu maksā Dievu, nu, tur visu, ko tu dari, tā ir paša pilnveidošanās. Tas ir tavs panākums, tas ir viens, bet Dievu pieņemšana, tas ir pavisam kaut kas cits. Jo Dievs mums pieņem tādu, kādu mēs esam. Dievu pieņemšana nemainās, saprot, Dievs ir nemainīgs. Viņš tev mīl. Vai tev ir veiksmes, vai tev neveiksmes, vai tu esi svētīts, vai tu brauc ar BMW, vai tu brauc ar riteni. Nekas jau nemainās. Tu domā, ka tas mācītājs brauc ar BMW, ka viņam ir baigie panākumi, ka Dievs viņu vairāk mīl nekā tas, kas brauc ar riteni tur nogurs, ka pēdējās kapējas, kur maizīt nopirkt. Dievs to paši to nabadziņu mīl tāpat, kā to, kas brauc ar to BMW. Nekas jau nemainās. Tas ir tas, ko tu esi sasniedzis kalpošanā. Viss ir forši, tas ir labi, tā ir svētība, bet tas nemainās Dievu pieņemšanā, tas nemainās. Tas mums ir svarīgi saprast. Jo Dievs ir ar mums, arī, ja mēs izejam caur visām problēmām, caur visām, kad mēs cīnāmies, Dievs jau mums palīdz. Dievs jau mums grib visiem palīdzēt, saprot. Mēs esam viņam ļoti dārgi, visi cilvēki. Ļoti dārgi, visi cilvēki Dievam. Pareizi, kā jūs domājat? Atcerieties, ko Bībeles saka. Kas mūs šķirs no Kristus mīlestības? Vai ciešanas, izbāles, vajāšanas, bats, plikums, briesmas vai zobens? Gluži kā ir rakstīts, tevis dēļ mēs ciešam nāvu, augu dienā mēs tiekam turēti līdzīgi kaujamā mamīm. Nē, visā šīs lietās mēs pārpārim paliekam uzvarētāji. Tā spēkā, kas mūs ir mīlējis. Tāpēc esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīvība, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošās, ne nākamās, ne spēki, ne augstumi, ne dziļumi, ne cita kāda radīta lieta mūs nevarēs šķirt no Dieva mīlestības, tas atklājusies Kristu Jēzu mūsu kungā. Romiešiem 8:35-39. Dievs mūs mīl ar Kristus mīlestību. Dieva mīlestība atklājusies ar Jēzu Kristu. Nekas mums nevar šķirt no Dieva mīlestības. Es vienkārši sapratu, ka Dievs mīl ar beznosacījumu mīlestību. Bez noteikumiem cilvēkiem. Protams, nav jau slikti, ka tu dari labas lietas. Bet viņš mīl arī to, kam nesanāk nekas. Viņš jau zina katru dzīvi, katru situāciju. Mēs jau cilvēku varam otru nosodīt, mēs jau dziļumos nemaz nezinām. Mēs nezinām to cilvēku dzīvi, kādu viņu ir. Mēs nemaz nezinām, kādu viņam ir varbūt tas sirds sāpe vai kaut kas. Mēs jau neko nezinām īstenībā. Redz par cilvēkiem. Tikai sodīt to. Nu tā, es saku, lai tas nebūtu, es pats sev to mācu. Ne jau es, jums tik saku, es pats sev. Jo es arī citreiz ir nosodījis kaut kādu cilvēku. Savā sirdī, savās domās. Es tāpēc negribu, lai tas tā būtu. Jo no Dieva rokas nekas mums nevar izraukt, Bībeles saka, ja tu esi ar Dievu. Jo Jēzus un saka, mana savis dzird manu balsu, un es tās pazīstu, un viņas man seko, un es tām dodu mūžīgu dzīvību, un viņas ne mūžam neies bojā. Un neviens tās neizraus no manas rokas, un mans tēvs, kas man tās ir devis, ir lielāks par visiem, un neviens neko nevar izraukt no tēva rokas. Jāņa evaņģēlis 10:27-29. Nekas tev nevar izraukt no Dieva rokas. Nekas. Forši? Nekas tev nevar izraukt. Nekas.
un ne mūžam tu neies bojā. Tavs vārds ierakstīts dzīvību, kam tev mūži vienlaika. Kas ir Jēzu Kristu Bībā saka, tiem nav nekāds pazudināšanas. Vienīgais veids, kā var tu pazaudēt Dievu savā dzīvē. Vienīgais veids, kā var pazaudēt Dievu. Kā jūs domājat? Vienīgais veids, ka tu pats aizien no Dievu prom. Tas ir, tu man neesi vajadzīgs, es negribu ar tevi, tad viņš neko nevar izdarīt. Iespļaujam sejā, es negribu ar Dievu dzīvot. Vienkārši pats citā veidā viņš tev neatsās un nepametīs. Un viņš vienmēr būs ar tevi, viņš tev vilks ārā no visiem dubļiem, ka tev arī nesanāks. Viņš tev palīdzēs. Dievs grib tevi izglābt. Viņš jau nav nācis tiesāt tev, sodīt, bet izglābt. Ja net, ka Jēzus nācis nevis mūs tiesāt, sodīt, izglābt. Uz debesīm mūs aizvest, katru cilvēku. Viņam mērķis ir cilvēkiem palīdzēt. Svētais Kristus grib palīdzēt. Cilvēki mums grib sodīt, bet Dievs grib palīdzēt. Ne jau es saku, visi cilvēki, ir jau forši cilvēki, visi ir super, mēs jau esam visi foršie, bet ir cilvēki, tāpēc jāturās pie Dieva. Dievs nekad tev neatstās, nepametīs, viņš ir uzticams, viņš tev mīl. Ja tāpēc uz cilvēku, ka Dievs mīl tev ar beznosacījumu mīlestību un pieņem tev tāds, kāds tu esi. Tāds, kāds tu esi. Ar visiem tādiem trūkiem, zini, forši, kad tu to saproti un apzinies. Un tad viņš tev var mainīt. Kamēr tu to neapzinies, viņš tev nevar mainīt. Ja tu sāk sev sodīt, ai, es izdarīju to, un es esmu tāds. Man tā bija agrāk, nāk no divkopam maz. Tu man sastāst mācīties, kāds tur tās visu tos grēks, tur nosauc visu tos. Ēžiet mājas, viss. Dievu es nevaru palūkt, man jau Dievs negrib, es esmu slikts, man ir vainas apziņa šitā, es esmu vainas, ko te es tāds? Man jāiet laikam atpakaļ pasaulē atdzīvot, es jau neesmu Dievam labs, neesmu tīkams. Es jau neesmu tāds kā tie citi, zini. Tu jau nezinu kādi īstenībā citi. Tas jau nekas, ka viņš tur skaisti runā un glīt apģēbies, tu jau nezinu viņu iekšējo cilvēku. Tu jau nezinu viņu domas, tu jau nezinu, pat ko viņš domā. Viņš varbūt tā domā, ka tu uzzinātu viņu domas, tu saķētu galvu vai no krēslu nepieceltos augšā. Kur tas šitas te sludīt? Ko viņš te ir atnāca? Nu, mēs jau nezinām to cilvēku. Mēs jau redzam ar acīmu, bet iekšējā cilvēka. Bet Dievs zina visu par tevi, visu. Ko tu domā, kādas tevs domas, par ko tu... Tu neko nenoslēpsi, zini? Tu vari noslēpt no cilvēkiem. Pareizi, Randi, tu vari noslēpt. Tu var samēlot kaut ko te pateikt, bet no Dieva tu neko nenoslēpsi. Tāpēc es arī kādreiz zinu, ir kaut kāda iespēja kaut ko tur izdarīt, ne tādu zoli, bet es domāju, bet Dievs jau visu zina. Ko tas dos, ka es cilvēkiem tur pamānīšos, bet Dievs jau tāpat visu zinās. Tas pats ir pavāļības pārkāpšana. Tu jau var pa kluso kaut ko tur izdarīt, bet Dievs jau visu zinās, ko tu izdarīt. Un tāpat viņš jau zinās, visu izvērt. Tu jau tavs vīrs var neuzināt, tavs sieva var neuzināt, tavs neviens var neuzināt, bet Dievs jau viss zinās. Es mums arī saprast, ka no Dieva rokas neviens tev nevar izrākt, neviens. Ja cilvēks vienim pats atstāja sev, atstāja Dievu. Un, bet ja tu atgriezīsies, arī ja tu atstās gadījumā, ja tu atstās, un ja tu atgriezīsies, un palūks piedošiem, viņš tev skries pretī, tā kā tam pazudušam dēlam. Viņš jau nožēloja visu, ko viņš tur darīja. Viņš jau teica tēvu, es gribu atgriezties pie tēvu kaut vai pa algādu, kaut vai tur pa kalpotāju. Tēvu skrien, viņš nevis gāja, bet iedomājies, viņš skrēja viņam pret, iedomājies. Es no tādu nebievērojies, ka viņš skrēja. Iedomājies, viņš skrēja šim pazudušam dēlam pretī. Un viņš Jēzus, vienam rakstiet es vēl ko izrādu, un viņš Jēzus tiem farizējiem un rakstu mācējiem stāstīja šādu līdzību. Klausies, šādu līdzību. Lūkas evaņģēlijas 5.3.6. Kurš no jūsu vidus, kam ir 100 avis, un kas vienu no tām ir pazaudējis, nēstāja visas 99 tūkstnesī, lai ietu pakaļ pazudušai, līdz kamēr tas to atradīs. Un to atradīs, tas prieka pilns to ceļu uz saviem pleciem, un mājās nāsas sasauc savus draugus un kaimiņus, un tiem saka, priecājieties ar mani, jo es savu pazudušo avi esmu atradis. Redziet, kāds ir Dievs. Viņš pēc vienas avis dosies pakaļ. Tāda ir Dievs sirds. Iedomājies, viņš dosies pakaļ pēc vienas pazudušās avis. Tas ir līdzībās tā kā
ja mēs aizejam no Dieva. Dievs meklēs Tevi un medīs atpakaļ uz mājām. Atstās visus savus 100 salvis, kas ir izglābis, bet vienai pazudušai pakaļ. Pakaļ. Tāds ir Dievs. Tāds ir Dievs. Tas ir tas, ko es šodien jums gribēju pateikt. Ka Dievs mums pieņem tādus, kādi mēs esam. Un tas mums jābūt ir sirdī. Nevis zināt to, bet tad mums jādabūs sirdī. Ja mēs to dabūsim sirdī, caur mums notiks liela brīnuma Dievs. Dievs varēs virzīties. Dievs spēks varēs virzīties caur mums. Alicīt caur tevi varēs virzīties. Un ko tu lūgdams lūgs, tas tev notiks. Tev jāsaprot, ka Dievs tev pieņem. Un viņš tev mīl ar beznosacījumu mīlestību, ar beznosacījumu. Arī, ja tev kaut kas nesanāk, tu zini, ka Dievs vienmēr gribēs tev palīdzēt. Un, ja tu sapratīsi to, es sapratīsi un pieņems, tad Dievs varēs virzīties tavā dzīvē, varēs virzīties. Tad viņš varēs darboties par tevi, tad viņš varēs tevi izmainīt. Viņš varēs izmainīt arī to situāciju, no kur tu netiek galā to problēmu. Nē, jau tu pats no tām problēmām var tikt galā. Nav tā, ir no tādas lietas, ka tu pats nevar tikt. Nu, ir ko var, bet ir ko nevar. Ar Dievu svētais, kas viss var izmainīt. Viņš var piecelt jūlīdu ar atiņiem, viņš ar visu. Vienāks vien diet, skaties, viņu vas augšā. Aiziet, skaties, viss tev būs. Ja tev kāda vaina, skaties, būs vesels. Saprot, ka Dievs jau grib palīdzēt, Dievs grib dziedināt. Bet mums pašiem kaut kas reizēm galvā, kaut kādi bloki. Nezinu, kāpēc kaut kas, domās kaut kas nav. Dievs nevar darīt, jo viņš reizēm arī zina, kāpēc viņš tā nedara. Ziniet, kad reizēm zina? Viņam vēl nav laiks, viņš saka. Bet būs. Tici un paļaujies un būs. Dievs zina savus laiku, viņam ir savu laiku. Tā kā Dievs mūs mīl, ar beznosacījumu mīlestību, tas bija tas, ko es šodien gribēju pateikt. Un pieņem tādus, kādi mēs esam. Noderēja kaut kas? Jā. Tagad mēs slavēsim Dievu.